stare for a thousand years, colder than the moon. It's been so long, and I've been putting out fire with gasoline. Labāk nekā mums. Mums nulēs arī. Nu čau visiem. 2001. Gada vasara, jūlijas, Zviedrija. Tālie ziemeļi. Esam šeit otru reizi atbraukuši jau. Pirmajā reizē, kad bija atbraukuši, bija līdzīgi laika stākļi. Bija apmēram 30 grādu karstums. Tagad bija bišķi mazāks, bet arī laiks mums lutināja. Tieši šī karstuma iemesla dēļ mēs pirmo reizi izmēģinājām pilnīgi tādu neierastu formātu priekš mums. Copējām tikai naktīs praktiski. Tas gan lika bišķiņ pārfraktēties un mainīt paradumus. Bet personīgi man ļoti patika, jo naktī ir krietni vēsāks, kā arī krietni mazāks vējš, kas palīdzēja, teiksim, priekš tā ezera, kas mums ir šeit aiz muguras. Viņš ir milzīgs, līdz ar to, teiksim, palīdzēja lokalizēt ātrāk zivi. Es teicu, nebūt savu bājās. Viņš kam gulē? Man miegs pārgāja. Es tā saku, miegs pārgāja. Uz kārtībā.
Basketbolā esmu trenējies vispār. Un mana mērķa zivs vairāk bija tieši līdaka, liela līdaka, kas ir trofejs. Un tas spilgtums, spilgtākā laikam lieta bija tāda, ka mēs uzgājām vienu tādu rītīgi labu vietiņu, kur pat zviedru gids veda savus klientus. Au! Copēt, viņi bija uzcēluši telti tajā točkā, mēs viņu atradām jau pirms viņiem. Un kas likās interesanti un nepierasti priekš mums, ka līdaka tika atrasta pilnīgākā krasta zonā, kur ir dzirums sākot no 10 līdz 50-70 centimetriem. Un tādās vietās uzturējās arī liels līdaks, kas ir līdz metram un pat pēc metra. Lielāko, ko man šī braucienā izdevās noķert, ir 1,17 m. Svars gan viņai bija ārkārtīgi smieklīgs, kas bija 8 kg. Bet lielākā daļa zivis, ko mēs vispār noķērām šeit, bija ar tukšiem vēderiem. Tā emocija vispilgt ar to zivi bija tāda, kad metu manekli, velku, vienā brīdī redzu, ka viņi nāk līdzi. Nāk, tāds kuteris zem laivas aiziet, bet mans maneklis viņai līdz galam neinteresē. Aizjotais laivas iemetu vēlreiz viņai pie galvas. Velku viņa pagriezās, nāk pakaļ, neņem viņu. Atkal aiziet zem laivas uz otru pusi, atkal apakaļ. Tad iemetu nedaudz patālāk un ar tādu gumiju iemetu un ar tādu raustīšanas tehniku. Liku viņai respektīvi uzbrukt maneklim un sekoja kārtīgs bliezienis, redzēja tikai, kā atverās žaunas zem ūdens, sagrāja manu manekli. Un tad sākās cīņa. Tā cīņa šeit tiešām ir cīņa, jo ūdens ir ļoti dzidrs, tāds, ka tu pat, nezinu, tur 5-6 metros redzi, kas notiek uz grunts apakšā, teiksim, skaidrā dienas laikā. Un tās zivs man tur dāvāja, pilnīgi visas emociju gamas. Viņi tur gāja iz zem laivas, izsvecītas taisīja. Gan, ja jūs to filmā redzēsiet. Tāpēc, fantastiski tādas lietas šeit. Nu, arī 3 kilo līdaka šeit tev sagādā baudījumu tādu, ka tu aptuveni vilktu tādu metrīgu. Un par citas viss notiek seklamā tādā, līdz pat 2 metri kaut kur. Nu, tās zivis taisa svecītas iedzem laivas, tu katru viņas kustību redzi, tev tur bremze kauts, viss notiek. Šogad bija super, mēs atradām daudz zivis, saķērām ļoti daudz līdakas. Cik varbūt nebija tik liels, uz kādām mēs, protams, ceram, bet atbraucot uz svešu vietu, uz jaunām vietām un ar mūsu gumijas peldriņķiem, mēs atradām labas vietas un ļoti bija, tādas ļoti laba pieredze šogad bija. Jautājums, vai mēs atgriezīsimies šeit? Jā, iespējams, šeit vieta ir forša, bet mēs meklējam laikam nedaudz lielāku zivju koncentrāciju, jo par cik mēs esam tikai kaut kādas tur 7-8 dienas uz vietas, tad mums vairāk interesē atrast tādas, kur ir kārtīgi razdača, kur var aizbraukt ar sāpošām rokām, pēc tam vakarā teikt, ka viss man pietiek, es braucu mājās, kungi, jā. Tā kā tā ir tādas spilgtas emocijas. Vēl, mūsu mušotāji čaļi un ne tikai atrada ļoti labu salatu vietas, daudz zalatas ļoti saķērām. Ja tā mētiecīgi iet uz tieši zalatām, tās arī noteikti tev var saskaldīt ļoti daudz. Un tās jūs ir garšīga. Es saku, mēs, protams, paņemam tik, cik varam apēst vienā ēdienu reizē un aizvedam pa kādai varbūt arī mājās. Bet šis apgabals ļoti simpatizē ar ļoti lielu potenciālu uz milzīgām līdakām, uz lielām forelēm, uz lielām alatām, bet ar mūsu zināšanām un prasmēm par lielām forelēm un alatām laikam ir nedaudz par maz, lai atbraukt un tagad nedēļas laikā saprast un noķert tiešām trofejas. Bija mums te pāris čaļiem trāpjās ar tādas 50 plus alatas, kas, manuprāt, ir ļoti laba un liela zivs. Tā kā šis gads bija super, kompānija mums bija raiba, samainījās visādi sastāvi, viss kaut kas, bet mūsu čaļa kompānija ir pierādījusi, ka visi tie, kas tiek pieaicināti, ir forši veči, un ar viņiem var kārtīgi doties kaujā un cīņā un karā. Tā kā gaidiet ziņas, gan jau, ka mēs nākošu gadu atkal jums kaut ko parādīsim. Sazinās, čau! Nu, izstāsti, kas notika tikko.
Ups, es tā kā mētājām ar cerību par līdekām. Iedevām līdekām tagad atpūsties. Atbraucām lielākas asaras paķert. Pamētājām, pieteicās mazs asarīts. Velku pie laivas, skatos, kā viņš mūk spēlē. Asarīts ir izspēlts. Kur vēl dzīvos iztā šķēlē? Snorting pike. Smuka. Nice! 7 dienas Zviedrijā pavadītas, copējot, neskaitot ceļu. Daudz viss kaut kas piedzīvots, daudz mācības, ne pārāk daudz, bet ir gūtas dažādas mācības, ko es varētu piebilst trāpījām uz tādu laiku, ka knišļi daudz apkārt, odi apkārt, nepadomāju par aizsargu līdzakļiem, nepadomāju par to, ka nevar šortos gluži braukt, copēt, pirmā dienā sakot pamatīgi, otrā dienā tas viss bija tā kā uzpamps un suloja, un trešā dienā, nu, tiešām kājas bija uzpampuši, tā kā nekādi joki, ja dodās pie dabas, ir sevišķi teltīmi Zviedrijā, nu, tā ir viena no lietām, par kurām obligāti jādomā. Baigie mēķi pa zivīm man šogad nebija, tiešām gribējās atpūsties, relaksēties. Par makšķerēšanu palika atmiņā viens liels ezers, kur, nu, ezera vidū netīšām uzdūrāmies uz 5 metru garas sērītes no smalkiem akmentiņiem. Ezers pats pa sevi diezgan dzīvs, tāpēc tā vieta bija ļoti, ļoti tāda sirreāla. Ezera vidū varbūt dziļums 30 cm, kur tu var izkāpt ārā. Un pats svarīgākais, kad tur bija vakar atnākuši daudz līdeks uz vakariņām. Un mums sanāca noķert kaut kādas 4 vai 5 ļoti īsā laika periodā. Ap 5-6 kilo. Tas tāds, nu, foršs līdeks varbūt nav ļoti milzīgs, bet foršs piedzīvojums Zviedrijas ziemeļos. Kādas vēl mācības esmu guvis, it kā ar laivām ir braukāts daudz, bet, nu jā, vējienā dienā nokļuvām krastā, bijām izpūsti krastā ar visu gumijas laivu. Akmeņainā vietā, nu, tad bija skaidrs, kad ar airiem nav iespējams ierēties apakaļ. Motoru nav iespējams piedarbināt, tāpēc, ka apkā ir ļoti sekls krastā un daudz akmeņu. Tad nu, sākumā likās, ka, nu, laikam viss ir, gaidīsim, kamēr vējš pierims, bet kolēģis laivā izdomāja tādu lifehacku, kad ar ankurs un ankurs triķu palīdzību metot ankuru, izvilkāmies pietiekošā dziļumā pret vēju, lai varētu iedarbināt motoru un aiziet ezera apakaļ. Tā kā tas arī bija forši. Šogad braucām 8 cilvēki. Diezgan šaurā namiņā dzīvojām ar 4 laivām. Tā kā 4 ekipāžas pa 2 cilvēkiem. Es teiktu tā, ka nu, 8 večiem kopā sadzīvot varētu šis diezgan grūti, bet ja viss ir nolasījušies tādi, kas zina, kur roku pielikt bez jautāšanas un palīdz viens otram dažādās sadzīviskās lietās ar laivu nešanām, motoru nešanām, aizvešanu, atvešanu, tad visi forši var izbaudīt copi un dabu un meklēt piedzīvojumus. Tā kā tā, laikam viss no manis. Tā ir skarbo mušo tā hīma. Visi tur... Tramplīni? Tramplīni, jā. Grupa tramplīni. Nu, man liekas arī stēvi. Spinningotāji ir amatieri, tur brutāli, jā, tur, nu, ja tu gribi būt smalks, elitārs, inteliģents, makšķernieks, tas mušotājs. Un to vajag uzd***gad, jo hīma. Vai kur ir? Malikas sausas. Malikas.
Stāj! Mums ir liels porils! Līdzes kuras! Mēs esam mašīnā uzvelti, mēs mums traukas. Daķīt, nevar pateikt rukrā? Piedzidēms, piedzidēms! Es neatceros, kas bija pa stāstiem. Grēks tur. Labākie iespaidi un lielākās dzīves. Labākie iespaidi un lielākās dzīves bija viens un tas pats gadījums par to, kā mēs ķērām asarīšus ar mušu. Tad nāca līdeka, vai pat līdekas un ēda asarīšus, kas jau bija noķerti ar mušu. Lielāk tā arī bija lielāko līdeka, tā arī izvilku. Viņa apēda asari kādus 250 gramus smagu, kas bija uzkāries uz mušas. Tur pat zem laivas varēja redzēt tādu arī ar sastās klases kātu. Izcīnīja ārā līdeku, es domāju, kādu 7 kilogramu. Tad, kamēr jā, pēc āķa bez nekā vienkārši norīja visu asaru veselu, tā arī viņa izvilkām. Cīņa par asari. Pamatīga cīņa par asari. Tā neatdod ne par ko. O, izlidoja asars ārā. Tas vēl dzīvs. Nu, es... Tā. Saplēstas jau viņš bija. Nu, ko darīt? Asars. Asar, I'm sorry, veci. Tev šodien bija slikta diena. Kopumā ļoti karsts brauciens. 28 grādi aiz polārā loka tomēr nav tas, ko gaidam, kad šeit braucam. Tā, ka var iet peldēties pa dienu un sauļoties, bet nu, tas pārsliedz tādu pilnīgi citu režīmu. Visas naktis augšā un makšķerēt un dzīvoties tagad kāreiz kaut kāds mirklis vajadzīgs, lai pārslēgtos apakaļ ikdienas režīmā. Skaists brauciens. Bet, jā, nākošais, laikam, gribētos tomēr aizbraukt kaut kur vairāk, kur palika kaut kādu telti vai kaut kādu tādu mazliet nos no namiņa komforta. Bet, nu, tur vajadzētu, lai nav 30 grādi teltī gulēt, tas tāds diezgan ekstrēms pasākums būtu. Paldies! Kat! Jābrauc peldēties! Do you know where to find big pikes? I have met this question before. Of course. Or big trouts. You see, there is a small lem, what can I say, a vik. River? On the other side of yes. The river. Yeah. Mani spilgtākie piedzīvojumi un iespaidi par Zviedrijas braucienu. Reku fonā mums nāk ciemos tieši ziemeļbriedis, nebija nekad dzīvē redzējis. Tas man tiešām bija tāds patīkams pārsteigums dzīvē redzēt. Jā, viņš nāk pie mums uz interviju, tieši tā. Tu nedīši to sabols poļu? Poļu nē. Nav labi. Viņš man liekas uz skrūgu skatāt. Jā. Par lielākajām vai vairākajām zivīm. Nu, tā bija burvīga, fantastiskā nedēļa, kad vairāk dienu garumā izvilka tik daudz zivis, kad rēti tas sanāca, nezinu, divu gadu garumā. Tā kā, paldies par šo pasākumu čaļiem, kas šo jau draivo vairākus gadus. Kaips bija vilkt, šīs ziemeļa zivis viņām ir daudz lielāks spēks. Augstā? Nu jā, es jau viņai netiek klāt. Skaisti. Tā arī dabūjies, man liekas. Tā.
Interesanti bija apskatīt dažādas vietas. Super! Noteikti šis ir jāatkārto, bet jau droši vien atkal citā vietā vai atkal jauna piedzīvojuma. Dubults neplīst, ja? Vispār ne. Tā man sanāk šī otrā reize teira. Un tāpat kā arī pirmajā reizē zivju daudzums nebija milzīgs, ja? Tad katru dienu bija copīte, dabajām kādas foreles, līdekas, salatas, sīgu. Protams, asari. Laiks bija kars, cope pārsvarā naktī, bet nu, arī tas piedeva kaut kādu savu kaut kādu interesantumu tajā visā. Pa lielākām zivīm, nezinu, līdociņa bija kaut kādi 5,3. Tas man uz doto momentu rekords ir. Forelītas nelielas, nekā daudz, 3-4 asaru kalni. Pa tādām emocijām, laikam jāsaka, pa vakardiena, kad braucām tādā pārbraucienā pāri ezeram un nenormālī viļņi bija, tādi bija diezgan interesanti. Kad nokļuvām krastā un nevarējām no krastā ar airiem atairēties, vajadzēja izmantot enkuru kā vilkšanu. Protams, tas izdevās, bet nu cope tajā dienā nebija nekāda. Tā kā tā pa lielam. Laiks foršs te. Knišļu daudz. Un laikam līdz nākamajai reizei. Tev ir tik liela bijusi? Nē, tāpēc jau mēs svinam. Es braucu uz Zviedriju šeit pēc metra. Metrs 10. Atbraucu uz Zviedriju cerībā noķert metrīgu līdaku. Principā tas arī izdevās. Bet tas nebija uz Big Bite, kā es biju plānojis. Iebraucām ar laivu trešajā dienā vienā mazā līcītī. Kolēģis laivā mētāja uz asariem, mēģināja kādu asaru noķert. Principā mētāja trotiņu, ieraudzīja, ka viņam līdzi nāk asarīts. To asarīti mēģināja apēst līdaka. Īsti neredzēja, cik liela viņa bija. Domāju, uzmetīšu mazo krenku. Jāapskatās, varbūt, ka paņem. Iemetu krenku, nedaudz pietinu un bija ņēmiens. Līdaka iespaidīga. Mazais asaru kāds man pašam. Un pastīvējās un laivā ir 1,10 m. Ideāli, izcili. Tas tāds spilgtākais notikums bija. Un, protams, viss jau tā daba te ir ļoti, ļoti skaisti. Un, bet nav tā, ka kāda bija iespēja pirmie jau bija tāda, ka te ir katrā metienā zivs. Tā tas, diemžēl, šeit nav. Tāpat viņi ir jāatroda. Un, jā. Pietiks. Making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I'll lose my shit and I go crazy when I'm mad. And now you go wish you shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. Take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently. Thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty. I lose my shit and I go crazy.
Nu, bet bija forši pa naktī. Gaišās naktis jau. Perfekti. Tas ir savādāk. Galvas bateriju var neņemt līdzi nemaz. Es paņēmu divas. Galvas bateriju? Ko es gribēju? Galvenā lieta, kas bija baigi forši. Es esmu otro reizi dzīvē bijis ar laivu makšķerēt. Pirmo reizi ar kajaku mēs bijām. Divatā ar diviem kajakiem un šoreiz ar laivām un motoriem. Un kruta ir tas, kad var visur, kur piebraukt, uz tādām vietām piebraukt, kur parastais cilvēks, nu, teiksim, kurš iet ar kājām, viņš, nu, principā uz turieni nevar īsti aiziet. Tikai vietējie vai kādi, kas tā kā mēs, kas brauc ar laivām, var uz turieni tikt, un līdz ar to tās vietas ir uzreiz tādas daudz neskartāks, un tā zivs ir drošāka, un nu, teiksim, viena no tādām vietām bija, kur mēs šodien bijām, un pirmajā vakarā laikam jāsaka, ka tik daudz un tik liela salatas no vienas vietas, es laikam vēl nekad neesmu ķēris. Spilgtākie iespaidi, jā, tas, ko Kristaps teica par līdaku copi uz dzīvo ar mušu. 3-1, tas bija baigi labi, un, jo tās līdakas ņēma tur pat pie pašas laivas, tad asars jau bija, nu, kā saka, nāca uz augšu. Un tas, ka tu visu to redzi tajā dzidrajā ūdenī, tas bija baigi foršs tāds skats. Kompānija atkal superīga, es esmu otro reizi ar viņiem, un paldies, kā saka, čaļiem, kad viņi mani ņem līdzi un liek man taisīt to filmiņu. Tas ir forši. Baigi patika asaru bari. Man asars tāda ļoti mīļa zivs ir. Un tas, kāds Kārlis izvilka, nu, es pa tādiem riktīgi daudz varētu atdot laikam, jo tie man tas ir labs. Bet arī es nesūdzos, jo arī bija daudz asaru un lieli asari tiešām tādi, kuras kādas Latvijā iznāk vai ļoti reti vai vispār nekad noķert, ja? Tā, jā. Gatavojamies trakajam māju ceļam, kas vienmēr ir baigi grūtais, bet ir to vērts. Ir to vērts tā kā forši. Līdz nākajam gadam. Šī gada brauciens paliks atmiņā pirmā kārtām ar to, ka es viņā gandrīz varēju nebūt, jo divas nedēļas pirms izbraukšanas salauzu potīti. Un šinī sakarā man gribas pateikt trīs lietām milzīgu paldies par to, ka tas vispār bija iespējams. Tas ir pirmām kārtām šitāds te brīnums, kas saucās Kastprint. Latviešu izgudrojums, jo ar ģipsi es te nebūtu bijis. Nākamā lieta ir amerikāņu štēla, tāda mana kāja, kuru man palīdzēja nest pilnīgi visi ceļojumi biedri šogad. Un trešā lieta, kam es īpaši paldies gribu pateikt, ir mans brāčka Gins, kurš principā darīja daudz lietas. Viens pats tās, kuras mēs parasti darām divatā, visas laivu stiepšanas un visas brāčkā. Jā, un par pašu ceļojumu šogad mēs braucām kuplākā sastāvā nekā ierasti. Mēs braucām 8 cilvēki. Un nu, tas, ka mēs neesam sastrīdējušies savā starpā un pasūtījuši viens otru dirst, tas, manuprāt, norāda uz to, ka visi džeki ir forši, visi ir makšķernieki. Un laiku pavadījām labi. Par pašu braucienu, kas paliks spilgtākās lietas, kas paliks atmiņā. Šogad lielākais uzsvars bija uz līdekām. Faktiski mēs braucām tikai uz līdekām. Vieglie špiņi bija līdzi epizodiski un šo to pamētājām kaut kādas salatas noķērām. Bet mēģinājām atkost lielu ezeru. Un kas man šķiet ritīgi kruta, ir tas, ka mēs atradām, manuprāt, labāko spotu lielā, milzīgā Zviedru ezerā. Un tas gan notika mazliet nejauši. Mēs Google Maps izpētījām, bijām izpētījuši vietu, uz kur varētu braukt. Un braucām tur ar domu par alatām un porelēm. Un tad vienā brīdī, vienā seklā stūrī, manu mazo rotiņu
pārgriezu zobi, pēc kuriem es momentā sapratu, ka tā ir līdaka. Un tā bija, tas bija pirmais līdakas ņēmiens, un pēc tam nākamajā metienā bračkam arī nogrieza, un tad tas bija pagrieziena punkts, kurā mēs pārgājām uz līdakām, un tas bija arī pagrieziena punkts, ka mēs sapratām, kur viņas ir. Jo stāsts bija tāds, ka asari bija savākušies uz nārstu, uz krastu, un līdakas sēdēja ļoti, ļoti, ļoti seklās vietās. Un kopš tā brīža mēs sākām ložņāt pa tādām vietām, kur zviedri nelien iekšā vispār, kur viņi ar savām lielajām laivām motoriem netiek iekšā vispār. Mēs gājām tādās vietās iekšā, kur vienā vietā, kur tikai bračka mūs pārvilka pāri akmeņiem. Un tur pat šitādā seklumā, dūņainā vietā, saulē, bezvējā sēdēja lielas līdakas, un no tādiem lielākiem eksemplāriem, jā, viena spilgta epizode bija, kur tieši tādā seklā vietā liela līdaka skaisti paņēma un aizgāja, diemžēl, aiz akmens un pārgrieza manu auklu. Laba. Jā. Šitā ir lielākā man šeit. Viennozīmīgi, jā. Labi cīnās. Ai, jo, aptvai! Jā. Savukārt otra bija, kur otra lielā līde, ka man bija arī ļoti saklā vietā mūsu atrastajā hotspotā, kur vienu dienu aizbraucot, mēs secinājām, ka tur ir iebraucis zviedru makšķerēšanas gids ar diviem makšķerniekiem. Arī viņi bija mums priekšā tieši tajā vietā, kur mēs bijām atklājuši, kur mēs visi bijām noķēruši lielas līdakas. Un tad mums sanāca tāda cīņa ar viņiem par vietu. Bet mēs izmantojām mūsu mazās laivas priekšrocību un ielīdām tādā seklumā, kur viņi nevar tikt. Tur tādā tālā metienā pie viena akmens aiz asaru, tāda zāļu virtuves, principā, kā es iemetu, pirmais rāviens un uzreiz bija leciens virsū. Un varēja just, ka tā līdaka nav tramdīta, viņi paņēma un seklumā bija ritīgi skaista cīņa. Tas arī ir kadrā trāpījis, tā kā to varēja redzēt. Tas bija ritīgi forši. Un jā, mēs izpriecājāmies ar līdakām šajā braucienā. Vidējais izmērs, kaut 3-4 kg bija lielākās. Man bija divas līdakas, bija pār metram. Laivā laikam es dabūju 107 nomērīt metrīgu līdaku. Un par reģionu kopumā es domāju, ka mēs šeit diez vai atgriezīsimies, jo tā sajūta, ka tās zīves viņas te ir, bet kaut kā arī salīdzinoši daudz laivas un gribas vairāk tādu neskartību, mazāk civilizāciju apkārt, mazāk konkurentus, lai gan mēs zinām, ka zviedri Covid iespaidā arī ir vairāk sākuši iepazīt savus ziemeļus un pievērsties makšķerēšanai, bet es domāju, ka mēs vēl papētīsim nākamajā gadā un brauksim uz citu vietu. Iespējams, tas būs mūsu vecais labais Kitalfjell, aizbraukt atgriezties, kā viņam iet. Varbūt kāda cita vieta, varbūt Norvēģija, brauksim noteikti. Un jā, paldies visiem džekiem un žēl, ka Raivis ar Raiti netika gan jau nākamgad un paldies abiem diviem debitantiem, kuri Kārlim un Kristupam arī, kuri iekļāvās pēdējā brīdī ielaca un man liekas, ka arī viņi ir apmierināti un man liekas, forši mums gāja. Tā kā nākamgad mēs plānosim noteikti braucienu atkal, uz kurieni kā vienmēr nezinām, bet brauksim noteikti. Tā kā, Džeki, paldies visiem un tiekamies. Lūk, kur mēs esam, kādā vietā.